Sveiciens visiem! Vasara iet uz beigām un starp visiem maniem video, kur es saknes roku zāģēm kokus, stādam kokus. Reti ir video, kur viss ir gatavs. Nu, ko tur filmēt, tur jau viss izdarīts. Bet šoreiz atvērtie vārteņi, jeb ar dārzes īpašnieks saskaņots, ka mēs varam apsīties dārzu. Un īpašs notikums ir dārza atrādīšana visiem, dārza būvēšanas, mājas būvēšanas, interjera taisīšanas. Procesā iesaistītajiem tiek atrādīts īpašums. Man liekas, tas ir feini, tad laba tradīcija un arī nu, laba iedvesma varbūt tās jums, ja jūs kaut ko būvējat, taisat, labi iekārtojat. Beigās sasaukt visus kopā un kopā nosvinēt svētkus, apriecāties par to, ka projekts pabeigts. Un arī šeit cilvēks jau dzīvo, ja ģimene jau gandrīz pusotru gadu. Dārs ieaudzies, svārtiņi vaļā, iziesim ātri pastīksim, ka te ir bija tūļi dzīvžogs, bet ir jauns iestādīts, lai ir kārtība skaidrs, precīzs, tīrs un nav kāds augs saguris, kāds audzelīgs. Un šodien tālāk ir pāris augļkoki un tā ir zona starp ceļu ar augļkokiem. Un mēs jau tais, ar kuras šikī kārtliņiem varam redzēt un hortenzijām un tūju bumbām, tī ir ieejas taciņa. Ieejas taciņa, kur ir jāspraucās cauri augiem. Un tā tas būs arvien vairāk, tie augi, protams, saugs. Garāža iebraucās plats ceļš, kur arī nolikt mašīnas paralēli. Praktiska ērta māja, manuprāt, ar tādu labiem kokiem un vērtībām, labo koku vērtībām atbilstoši ir dārts. Tāpēc palūdzu saimniekam iziet cauri un parādīšu arī jums. Dārts ir radots robotam, robotiņš strādā. Un ar robotiem arī te ir pārsteigts, kur mēs no šī dārza varam iemācīties taisot. Tad projekti ir rekur huskorniņi lādējās, viss čalīts. Lai šādu čalītu pietiek jūsu dārzā, lai jūs saņemtu visu laiku komplimentus. Arī šeit vairāk komplimentu es esmu saņēmis kā dārznieks. Nu, tik labi viss zālīti un tā, bet arī saimnieks arī šī pusē nav ko darīt. Otrā pusē mājai viņam gribas kaut ko padarīt, viņš ir tur darīt, bet ar vienu mazu tālāku draudziņu jūsu ģimene pietiek, lai jums viss būtu kārtīgi. Bet aiz skabāžu dzīvžogiem, pēc pieaugums priekšot ir jūtās labi. Ir maza sprauga, kur ielīst, bet arī tur es gribēju jūs ievest, izmantot iespēju, ka atvērtās durvis un parādīt, kā var atrisināt kompostiņu. Un te ir labs meistars, es nepateikšu vārdu, bet komentāros, ja gribat ierakstīšu, kas ir uztaisījis. Mēs esam nodevuši instruktāšu, kādam ir jābūt. Mēs zinu savu, bet sākot jau ar roku turīt, ka var atvērt vaļā. Tā, kompostiņš, čunks, mēs varam vaļā, te var atvērt un redzēt, kā kompostējās. Kompostiņus pārējais un galvenais, tā ka viņš ir gatavs, var izrakt ārā. Komposti ir divi, viens ir tukšais, kurš atpūšās, un otrs ir aktīvais, kur piekrāmē. Tā ka viņš ir pilns, atstājam rudenī lapām, parasti tas ir brīdis, kad vairāk piepakojās pilns, atstājam un nākamā gadā krāmējam to pilnu. Nākamā gada beigās, kad mazāk darbiņš, tad atkal šo roku ārā. Es ir ko ņemties dārzniekiem komposti, viens no grūtākajiem darbiņiem, bet bez viņa ir iespējams pats garšīgākais. Dārzes stūris, jeb dārzeņi, augļi, sakņu dārzes, un šeit tāds arī ir. Izgaismotākajā vietā, lai būtu garšīgi, sulīgi, gan tomāti, gurķi, abenes, kazenes un vispārējais, vajag saulīti. Jā, šeit ir oriģināla dizaina siltumnīca, kur bija varianti vai taisīt viņu no ozola vai no metāla, beigās ir no metāla, arī labs Latvijas meistars ir uztaisījis. Augstās dobes, tādas lietas kā vienkārši maliņa, bieži mēs taisam viņas no metāla, bieži no koka. Plasmas labai koki no, ļoti, ļoti reti, bet pārsvarā izvēlamies tātad metāls vai koks. Metāls ir stingrāks, taisnāks, smalkāks materiāls, un arī šī gadījumā viņš iet kombinācijā ar šīm te metāla kastēm. Tas ir rūsināts metāls, nu, pat runājam saimnieku, ka nebūtu slikti, arī būtu augstāks. Bet, nu, kaut vai nedaudz tā doba panāk tev pretī, mutei un mugurai, jo vieglāk, protams, ir kopt un baudīt šo dārzu, ložņot vairāk cauri. Bet šeit ir veselo dirkni ar kastēm, paceltām augšā kaut kur ķirbi aizbēguši, kaut kur gurķi. Tad arī ir kārtīgi augi, visi pēterciļi, baziliki un lavandas un pat dālijas. Kādas ērkšķogas, jāņogas un kaut kur apakšā arī zemenes. Respektīvi tā bērnības sajūta, ka gribas uz dārzu aizskiet, rodās. Nu, arī cilvēkiem sēžot planšetēs, bieži taisni pasiecoties šādām telpām, kur ir cita garša, cita smarša, cita temperatūra. Un, nu, kamēr saimnieks vēl video nav noskatījies,
un man diena mainās ar garšu kārtiņām. Siltumnīca arī paceltā dobe. Arhitekti izvēlējušies labus materiālus. Droši vien varu minēt, ka Zaina Gaila ir autors, jo šo māju daudz atpazīst, gada balva arī piedalās. Interjeris jums nerādīšu, bet no interjeris arī to, lai iefilmē arhitekti paši, bet interjeris ir mājai super forši. Ir grāmata arhitektūras, nu jau arhitektūras plauktos liekamā. Zaiga ar komandu ir uztaisījusi par šo māju meža parkā. Tad māja ir palikusi daļai publiska, un arī šis video. Paldies saimniekiem, ir publisks. Jūs varat iekomentēt, un pats galvenais noķert to sajūtu, kas mani tur profesijā. Tā ir tā rezultāts, un rati, kad mēs ieejam un pārmet, tad bieži vien mums nav gala rezultāts, bet šis ir izņēmums. Dzīvžogi tur ir tūjas, tad bija skabāži, te mums ir ogābeles. Ogābelēm arī ļoti skaisti dzīvžogi, kad uztaisīt. Arī te viņš uzreiz gatavs iestādīts. Viņš ir dzīvžogs, kurš zied pavasarī. Visi tie mazie ābolīši, kas tie ir, tie bija ziedi. Un, vai labāk, visu ziemu putniem būs ko ēst. Ābolīši smuki nokrāsosies, arī jūs varat ēdienus, dzērienus dekorēt. Skabāži, pārbaudīt vērtību, bet šeit arī skabāži dažādos augstumos. Te pie abenēm viens augstums, tur nodalu māju, lai siltumnīca un tā nedominē mājas galvenajā pagalmā, tie atkal augstāks dzīvžogs. Šī daļa tā arī beidzās. Kādreiz tādas saimnieciskās daļas bija plašākas, tad atkal 90. Gados samazinājās. Tagad atkal tendence arī modernos, mūsdienīgos dārzos šādas zonas ielikt un diezgan lielas. Arī šeit saimnieki diezgan lepni varēja pateikt, ka visus tomātus, ko viņi ēd šos, ar viņi ēd no sava dārza. Man liekas, tas nav slikts rādītājs. Un tad jau te sakurs un dažādi daudz citi augi. Arī gings poda viedā. Un mēs ieejam no glamūrīgās dārza daļas, kur robotiņš visu laiku rūpējas, lai visi kārtībā, tie mežonīgie. Iet nodava meža parkam, mežam, un te viņi sākot ložņu cekuliņu, virši, vasaras zaļa rodeneni, mūžuļa rodeneni, mežvīns, vīteņa hortenzija, te ļoti daudz augi, kuri spēja augt skābā, smilšainā, hemlok egulē, kalnu priedes, arī nedaudz kāds graudzālis. Šī daļa mežonīgā. Mežonīgā daļa arī iedalās vairākās daļās. Mums ir pirts zona ar egļu un tumšo stūrīti, kur eglis, protams, vēl lielākā daļa ir mazas, bet ar laiku uzaugs kā tāda tumša siena, kur kontrastā izsauļotajiem pagalmām var ieiet ēnā. Tad mums ir tāds detaļs kā trepītes, kur arī man kāds prasīja, no kur tad vēsturiskās trepītes nobiet kaut kā atrakuši, bet mums tādi materiāli, no kuriem var uztaisīt trepītes, kas izskatās vēsturiskas. Ir šeit tādā vecā dārzā ļoti feini iesēdušās starp viršiem un rododendriem. Iziesim cauri no augšas, pastāvēs, te ir vienkārši staciņa, bet ir iespēja iziet visam dārzam cauri šķeldā, iebērta un iespēja izmantot šo te reliefu, uzkāpjot augšā, pasēdēt un redzēt dārzu no augšas, klusais stūris, kur lūsis mednieks, mājas saimnieks var uznākt, pasēdēt zem ozola. Tie daļa jau vēsturiski bija mežvīna, tā ir atstāts, ka zemi sedz mežvīns un nevajag cīnīties ar visiem augiem, kas ir agresīvi un ir jau jūsu dārzā, arī te mēs viņu izmantojām. Aizvanīgā dārza daļiņa, kur ir dažādi grīšļi, papardes, smilgas, bruneras, pahisandras, ar šī tāda pļaviņa, kur zāle var kaut kur pa vidu nopļaut, bišķītiņu var arī nepļaut, bet ar smilgām un ziedošajiem ziediem rada tādu brīvu lauku ainavas, tādu romantizētu sajūtām piesātinātu telpu. Šeit vairākas uzslavas mums ir bijuši par šiem celiņiem, kurus patiešām mēs esam personīgi atraduši, izdomājuši un ieviesuši Latvijā. Protams, ne jau kā akmeni izmantot, bet veidu, ka Latvijā var sagriezt Latvijas laukakmeņus un viņi atšķirās. Viens ir pelēks, viens sarkans ar rakstu, viens sarkans ar sīku rakstu, tad ir pelēks, un sarkans ar tādu rakstu, sarkans viss pelēks ar vienu faktūru un dzīstojumu, cits pelēkais, tad brūnais. Respektīvi, ka granīts varbūt tik raibs tieši pie mums šeit.
tajā vietā, kur mums pašiem klintis nav. Viena akmeņa no Zviedrijas, viena no Somijas, viena no Ukrainas un tādā, kas sarīpojuši mums pa gadu tūkstošiem. Bet mežonīgajā dārza daļā segliņi un egles dominē. Ir gan Serbijas egle tievā garā, gan kāda baltegle. Rekur vīteņu hortenzijām metrs pieaugums gadā, ja? Ir augi, kuriem nepatīk augt zem priedēm, bet vīteņu hortenzija ir viens no tiem augiem, kas novērtēs gan skabu augsti, gan vieglo grunti. Un ja ir klāta kāda organika un mitrums pieejams, tad iestādot jau lielu, kā šī gadījumā uzreiz bija lielas vīteņu hortenzijas, mēs varam tādas iestādījām, un tad viņi jau vēl tik pati izaugusi, apmēram divu gadu laikā. Ir arī kāds, vai viņš, bet tāds vienkārši augs kā grimonis, šis baltais, rada vieglumu, jeb kontrastu nedaudz, un, protams, šī sajūta, kur var ielīst kaut kur dērnību atceroties, kur vēl labāk. Un arī te mēs viņu esam pastiprinājuši vienkārši tādot klāt. Pāris egles bija, un pārējās mēs sastādījām gan hemlok egles, gan tādas lazdas, un brikšņi, kā brikšņi, tā kā daudz kur. Bet brikšņiem ir arī savs romantisms. Un te viņš ir, un viņā pa vidu slēpjās pirtiņa. Arī pirtiņa ir ar stāstu, ir vecā, 120 gadīgā pirtiņa. Un klāt ir super jaunā, super modernā, vieglā, gaisīgā. Kas, manuprāt, ir ļoti skaists tāds veids, kā meža parkā vienā īpašumā nonākt laukos. Ceru, šis video kādam ir kā iedvesma. Varbūt aizdomāties par to, kas ir dzīve, kas ir dzīvē svarīgs, kur mēs pavadām dzīvi un ar ko kopā. Un arī process par šo tad vides un telpas iekārtošanu, kur mēs esam bieži vien aizņemti vienu lielu dzīves daļu. Arī tie cilvēki, ar kuriem kopā mēs to daram, tas beigās arī veido vairākus gadus mūsu dzīves un tad svēti nosvinēt. Ir iespējams tā lieta, ko es šodien iemācījos, jeb atkal atcerējos, ka vajag atrast laiku un iespēju to izdarīt. Nosvinēt laiku, ko esam pavadījuši kopā ar cilvēkiem, varot lielus darbus un vides ēku dārza būvēšana. Tas ir viens no mūsu dzīves iespējams lielākajiem darbiem. Lai jums veicās lieliem darbiem, lai veicās ar savu sapņu realizēšanu, savu sapņu ēku, savu sapņu dārzu izveidošanu. Un neaizmirstiet, ka process līdz sapņu dārzam iespējams ir tikpat svarīgs kā pats sapņu dārzs. Lai jums izdodas!